dodoties pensijā, tu visu dzīves godīgi maksāsi nodokļus, tādā pozitīvā scenārijā, tev apmēram valsts pensijas spēs nodrošināt 1/3 no tā dzīves līmeņa, pie kā tu esi pieredzis. Tas tā ļoti rūpīgi rēķinot. Tad tas ir pirmais variants. Tu saproti, ok, došos pensijā, vienkārši ar to samierinos un turpinu čivināt pa dzīvi. Tad variants 2. Es saprotu, ka man, piemēram, patīk mans darbs, un es esmu gatavs strādāt līdz kapa malai, vai arī man ir biznesa uzņēmums, es izveidoju uzņēmumu, ka viņš man spētu nest ienākumus bez lielas iesaistes no manas puses. Tā kā, I'm good, man tas bizness uzturēs, vai arī es esmu, mākslinieks, mūziķis, es esmu gatavs stāvēt skatuves līdz es tur nokrītu. Un variants 3 ir saprast, ok, es neesmu gatavs samierināties, ka man tā pensija būs ļoti maziņa. Es arī negribu strādāt līdz kapa malai. Man arī nav uzņēmums, kas man spētu nodrošināt ienākumus vecumdienās. Un tad man ir jāmeklē vienkārši veidi, ko citu darīt. Un tad trešais vienīgais veids ir to naudu kaut kur investēt. Un tad ir jautājums, kur ir akciju tirgus, ir nekustamais īpašums. Mēs te varētu saukt gan jau 101 lietu. Un tad ir jautājums, kas ir tā lieta, kas uzrunā tev visvairāk, kur tu esi gatavs tagad ielikties, to iemācīties, saprast, kā tas strādā, kas ir tas, ar ko tu ilgtermiņā vislabprātāk dzīvotu. Tad vienkārši tu to mācies, apgūsti un iemācies to investēšanu.